Valsts robežas sardze šogad no Latvijas-Baltkrievijas robežas nelikumīgas šķērsošanas ir atturējusi jau gandrīz 2770 cilvēkus. Un šī gada otrajā ceturksnī, palielinoties nelegālās imigrācijas spiedienam, no 13. Mārta līdz 12. Septembrim atkal ir spēkā pastiprinātās robežu apsardzības sistēmas darbības režīms Latvijas-Baltkrievijas pierobežā. Esam sazvanījušies ar Valsts robežas sardzes priekšnieku Gunti Pujātu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, vispirms mēs gribētu lūgt pastāstīt par aizvadīto diennakti. Kāda tad ir statistika par nelikumīgas šķērsošanas atturēšanu uz Latvijas-Baltkrievijas robežas? Nu, jāsaka, pēdējās trīs dienas mēs saskaramies atkal ar diezgan intensīvu personu plūsumu, kas vēlas nelikumīgi iekļūt Latvijā. Vakar bija 62 personas, kuru mēģinājums iekļūt Latvijā tik novērsts dienu iepriekš 51 un pēc tam 47. Tātad pēdējās trīs dienas mēs atkal redzam, ka personas, kuras vēlas iekļūt nelikumīgi Latvijā, ir intensīvušās tieši Latvijas virzienā un attiecīgi mūsu kaimiņu valstīs Lietuva poli ir samazinājušās. Ko rada dinamika attiecībā uz tiem cilvēkiem, ko ikdienā ielaiž mūsu valstī humāna apsvērumu dēļ? Samērā maz, zem 20 šogad personas ir ielaistas vispār humāna apsvērumu dēļ. Virpni ir notverts jau dziļāk valsts iekšienē, kur ir veicot gan operatīvās darbības, gan izmeklēšana, ir notvērtas humāna apsvērumu dēļ. 12, manuprāt, personas tikai ir ielaistas šogad. Par šo tendenci, kad pieauga robežu pārkāpēju skaits un arī nu, šo novēršanu skaits, ar ko tas saistīts, jūsuprāt? Es domāju, tā ir apzināta Baltkrievijas dienas rīcība. Ļoti masīvi tika veikti mēģinājumi praktiski visu gadu Polijas virzienā. Nu, un patreiz redzam, ka pēdējās trīs dienas tieši atkal Latvijas virzienā. To mēs novērojam arī pagājušajā gadā, kad no augusta līdz oktobrim Latvija bija izvirzīta kā galvenā mērķa valsts nelegālajai migrācijai. Nu, pēdējās trīs dienas atkal liecina to, ka Latvija patreiz ir valsts, uz kuru šie hibrīdu uzbrukumi tiek masveidā virzīti. Bet jāsaka šeit, kad ir ļoti pozitīva palīdz izbūvētā infrastruktūra. Vairāk desmiti tieši nav iekļuši Latvijā, jo priekšā ir izbūvētais žogs. Un mēs robuši ar novērojam, redzam, kā persona iet gar žogu un Latvija iekšā netiek. Jā, tad, kā minējāt, aizvakar 47, vakar, aizvakar 47, 51, pēc tam vakar 62, nu tad sanāk, ka faktiski tuvākās nedēļas, tuvākie mēneši būs vēl karstāki uz robežas. Šis gads ir atšķirīgs no iepriekšējā gada. Pagājušajā gadā bija tā, ka faktiski jā, diena no dienas tā arī notikās. Šogad ir bijis, kad ir dienā vairāk kā 70 personas un nākamā dienā vairs nav. Patreiz redzam, ka trīs dienas pēc kārtas. Nu, domāju, ka kopumā vasara būs tā sprinta robežas sardzei, turpmākie mēneši, jūlijas, augusts, un esam griezušies pēc atbalsta arī pie bruņotiem spēkiem atkal intensificēt sadarbību. Tā kā nu gatavojamies izaicinājumiem. Šie izaicinājumi un arī nepieciešamā atbalsts ir ar ko saistīts? Vai ir arī nu, novērota agresīva rīcība no nelegālo robežas pārkāpēju puses? Vai tas tikai ar to kvantitāti saistīts? Mēs ļoti augstu vērtējam agresivitātes riskus. Mēs zinām to, ka Polijā ar karavīrus tika nogalināts migrantu uzbrukumā. Ir informācija par to, ka tieši Baltkrievijas amatpersonas apmāca migrantus, lai nodarītu miesas bojājumus amatpersonām, kuras sargā robežu. Līdz ar to mēs ļoti augstu vērtējam visus arī Latvijā. No pagājušā gada vidus un šis gads ir tiešām novērots, ka pārkāpēji ir kļuvuši agresīvāki. Par laimi nav tā, ka Latvijā kāds būtu fiziski cietis, bet arī šogad ir bijis uzbrukums robežas sargām un nu, prieks par to, ka ir pietiekami labi fiziskā sagatavotie piemaņas, lai aizstāvētu sev un pārkāpēs aizstāvētu. Jā, tas, protams, ir apsveicami un arī, kā minējāt, šo infrastruktūru, kas ir izbūvēts uz robežas. Un kāda ir situācija uz Latvijas-Krievijas robežas? Uz Latvijas-Krievijas robežas, uz zaļās robežas starp kontrolu punktiem situācija ir ļoti mierīga. Mēs esam novērsuši personu mēģinājumus pat no Latvijas doties uz Krieviju un bijuši personas, kuras dodas ar mērķi pēc informācijas karot Krievijas pusē pret Ukrainu. Tāds ir notvertas, bet pārkāpēji migranti ir ļoti mazskaitīgi, kas nāk no Krievijas Latvijā. Jā, un precizējot vēl par šiem migrantiem, kas nāk no Baltkrievijas puses, no kādām valstīm viņi ir? Valstu diapazons ir ļoti plašs.
Irāna, Sīrija, Šrilanka, Bangladeša, Indija, Afganistāna, ļoti plaši faktiski Āzija, Āfrika, Kubas arī iedzīvotāji fiksēti. Ļoti, ļoti plaši diapazons. Nu, ko, paldies par aktuālās situācijas skaidrību. Kā minējāt, vakar no nelikumīgas robežas čāršošanas Latvijas-Baltkrievijas atturēt 62 cilvēki. Paldies arī par sarunu. Paldies.